Sveicināti laiks raidījumam Skats no Ventspils notikumu cilvēku viedokļi. Studijā Anna Geigere. Divas dienas Ventspilī skanēja dziesmas baltkrievu, poļu un lietuviešu valodā. 18. Tradicionālo baltkrievu kultūras dienu ietvaros pilsētas iedzīvotājs un viesis iepriecināja gan 8 dažādi vokālie kolektīvi, gan solisti no Latvijas, Lietuvas un Polijas. Rīgu festivālā pārstāvēja divi kolektīvi – Nadzeja un Vitoki. Kolektīvs Nadzeja dibināts vairāk kā pirms 30 gadiem. Tā repertuārs ir ļoti plašs. Viena no kolektīva Nadzeja dziedātājām Latvijas Baltkrievu Savienības priekšsēdētāja Jeļena Lazareva pastāstīja par savu kolektīvu, kurš ir viens no vecākajiem Latvijā. Baltkrievu tautas dziesmu kolektīvs Nadzeja dibināts 1991. Gadā jau sen, un mēs atzīmējam 30 gadu jubilēju, un tad pirmas dziesmas mēs dziedām no 1988. Gada. Tad ļoti sen, un ansamblē repertuārs ir ļoti plāršs, un mēs mīlām Baltkrievu dziesmu un cerām, ka šodien arī Baltkrievu kultūras diena ietvaros skan ļoti jautrīgi, skaisti Baltkrievu dziesmas. Arī no Liepājas bija ieradušies divi kolektīvi – Paulinka un Māra. Kolektīvs Paulinka dibinās 2000. Gadā. Šobrīd tajā darbojas 11 dalībnieki. Par saviem tautstērpiem viņi saka, tie ir raksturīgi Vitebskas apgabalā. На столе богато, коли бульба есть, будет вам и свято, гостики мои. Наливайте чарку, будем пить, гулять! Kādas dziesmas ir jūsu kolektīva repertuārā? Oi, mums ir daudz gan baltkrievu, gan poļu, gan latviešu. Viena no festivāla vasaras rotaļas viesiem, kā ansamblis Kupāļinka, ir vieradušies no Lietuvas. Jurijs stāsta, viņi nēsā Groģņas apgabalam raksturīgus tautstērpus. Šajā kolektīvā ir 14 dalībnieki. Kolektīvs dibināts 2004. Gadā un tas izpilda dziesmas dažādās valodās. Mums ir tāda dziesma, kur dziedam, kad gribam tā skaisti atvadīties, kad viss beidzas. Mēs dziedam dažādās valodās, visvairāk baltkrievu valodā, protams, arī lietuviski. Dziedam arī tatāru, ebreju un gruzīnu valodā. Gruzīnskam. Vistālākie viesi ir atbraukuši no Polijas pilsētas Belostoks. Tas ir kolektīvs Svitanā, kurā darbojas 6 dziedātājs. Ventspilī gan bija ieradušās 5. Vai zināt, tā ne savsiem oblasti, un es kostiumi... Ziniet, mūsu tā ir pir improvizācija un fantāzija par Baltkrievu tēmu. Tie ir mūsdienīgi un stilizēti. To autors esam mēs pašas. Mēs gan izmantojam tautas ornamentus. Kolektīvs bija labi pamanāms gan ar saviem tērpiem, gan ar īpaši skanīgo dziedāšanu. В основном поем на белорусском языке, потому что мы как бы представители польских белорусов. Pamatā dziedam baltkrievu valodā. Esam Polijas baltkrievi. Dziedam arī poliski, visvairāk dziedam tautas dziesmas, bet dziedam arī dažādu autoru dziesmas, arī savas sacerētās. Mūsu jaunatne ir ieinteresēta. Mūsu kolektīvu dziesmas bērni izpilda konkursos. Viņi iepazīst tradīcijas un izpilda. Tāpēc es domāju, ka viss turpināsies. Продлится. Festivāla programma bija interesanta dažādu tautību pārstāvjiem. Divās dienās notika 3 koncerti. Kolektīvi un solisti parādīja Baltkrievu kultūras dažādību. Īpaši bija sestdienas vakara koncerts Bērnu parkā Fantāzija, kurā skatītāji dziesmām skanot varēja iepazīties ar tradīcijām un paražām. Startautiskā festivāla vasaras rotais organizators bija Ventspils kultūras centra Baltkrievu dziesmu ansamblis Žuravinka.
Ventspils Piejūras brīvdabas muzejā notika cikla senās prasmes pasākums Vilnas diena. Muzeja apmeklētāji varēja iepazīt senču tradīcijas. Piemēram, kā vilna tika iegūta, kā tā tika vērpta, krāsota, tika iegūta zināšanas arī par adīšanu, aušanu un apģērbu izgatavošanu. Apmeklētāji vēroja, kā dzīve tika krāsota, izmantojot dažādas augus un koku mizas. Mūsu senčiem vilnas apstrāde, krāsošana, zeķu un cimdu adīšana, cita apģērba darināšana no dzīves, auduma aušana bija būtiska dzīves daļa. Tā bija ne tikai ikdienas nepieciešamība, bet arī vēlme izpausties krāsās un skaistos rakstos. Visiem interesentiem tika piedāvāta iespēja piedalīties ātrlāpīšanas sacensībās. Bērni labprāt piedalījās radošajās meistarklasēs. Jau atkal aizvadīts startotiskais kērlinga turnīrs Ventspils Kaus 2024. Turnīrā piedalījās 14 komandas ar dalībniekiem no Igaunijas, Lietuvas un Latvijas, un jau svētdien 21. kērlinga sacensību izskaņā noskaidroja uzvarētājus. Sākotnēji komandas divas spēles aizvadīja divās grupās. Uz trešo spēli abas grupas tika apvienotas, bet pēc trīs spēļu rezultātiem komandas tika iedalītas zelta un sudraba grupās, kur aizvadīja vēl divas spēles. Ventspils 2024. Gada kausu atkārtot izcīnīja Talsu Kērlinga komanda. Šī gada Latvijas čempioni Team Zass uzvaro četrās turnīra spēlēs. Otro vietu turnīrā izcīnīja komanda Q3, kurā spēlēja Latvijas līdz šim titulātākie kērlingisti. 2023. Gada pasaules čempioni ratiņkērlinga jauktajos pāros Poļina Roškova un Agris Lasmans, kā arī viņu treneris Arnis Veidemanis. Savukārt trešo vietu ieguva apvienotā Ventspilnieču un Rīdzinieku komanda, kura tikai pēdējā spēlē zaudēja komandai Q3. Apvienoto komandu pārstāvēja Ventspils Kērlinga kluba spēlētājs Dace Abelīte un Sonora Salmiņa. Zelta grupā ceturto vietu turnīrā izcīnīja Kauņas Kērlinga kluba dāmu komanda. Piektajā vietā Kērlinga kluba Rīga komanda Forās, sastajā vietā Igaunijas komanda Arenārija. Turnīra 7. Vietu izcīnīja Ventspils čempionu vienība komanda Kaleidoskops. 8. Vietu Lietuvas sieviešu senioru izlase komanda Slīdes. Sudraba grupā uzvarēja komanda Slīde Mazulīte, 2. Vietā komanda Burgeri, nākamajās vietās divas junioru komandas Lietuvas meitenes un Ventspils Kērlinga kluba puiši, bet 5. Vietā ierindojās komanda Versija. 6. Ratiņ Kērlinga komanda Alianse. Septītajā septembrī no 2010. Līdz 2012. Olimpiskā centra Ventspils basketbola halē notiks sporta skolas spars atvērto durvju dienu. Sporta skolas spars aicina iepazīties ikvienu interesentu ar sporta skolas piedāvātajām iespējām, īpaši gaidīt jaunie izglītojamie. Pasākuma laikā varēs izvēlēties kādu no 10 sporta veidiem. Šajā mācību gadā jauni izglītojamie sākuma sagatavošanas grupās tiek uzņemti sekojošos sporta veidos – basketbolā, BMX riteņbraukšanā, judo, loku šaušanā, sporta vingrošanā meitenēm, sporta vingrošanā zēniem, svarcelšanā un vieglatlētikā. Sporta gaidus var uzsākt arī citi izglītojamie ar noteiktu fizisko sagatavotību, kuri var izpildīt sporta veida paredzētos normatīvos rādītājus vecākās grupās. Izglītojamie izvēlētajā sporta programmā tiek uzņemti no 1. septembra līdz 30. septembrim. Uzņemšana iespējama arī mācību gadu vidū, ja izvēlētajā programmā un grupā ir brīva vieta izglītojamajam, kā arī atbilst izvēlētās programmas prasībām. Plašāka informācija pieejama zvanot pa tālruni 636-22732 vai rakstot uz e-pastu spars@ventspils.lv, kā arī mājaslapā spars.ventspils.lv. Tas šodienai viss, es jums atvados, tiksimies ceturtdien pus6 vakarā kanālā RTV.